Pēc 8 mēnešu kalpošanas Ukrainas karavīriem Latvijā atgriezusies raķešu uzlidojumā cietusī bruņumašīna Kucēns. Šī mašīna bija dāvinājums no atvaļinātā pulkvežleitnanta Edvīna Kleščevska. Zaporižas apgabalā Kucēns ir devies arī uzbrukumos, bet galvenokārt izmantots ievainotu karavīru evakuācijai. Šis ir tas veiksmīgais stāsts, ka šī mašīna tiešām 8 mēnešus ļoti labi nostrādāja. Viņa ir ļoti daudz izvedusi ārā ievainotos, jo puiši slavēja mašīnu, kad ļoti daudz, kur ne hammeri, ne bruņmašīnas netiek cauri, tad šī mašīna ļoti labi sev nokalpoja. Bet, diemžēl, notika tāda situācija, kad automašīna šobrīd sabojāta, tāpēc, kad bija raķešu uzlidojums, varbūt vizuāli tas neizskatās tik daudz, bet tā mašīna tomēr no tā viļņa tika nomesta uz sāna, līdz ar to tika bojāta nopietna elektronika, ritošā daļa tika sasista, tur visādas šļauks jāsmen. Un vēl slikta ziņa, protams, ka arī, diemžēl, arī šīs automašīnas ekipāžas šobrīd ir nokļuvusi Krievijas gūstā. Ņemot vērā mašīnas iespaidīgo vecumu, saremontēt to uz vietas Ukrainā prasītu pārāk daudz laika. Tādēļ tā atgādāta mājās un gaida, ka tās iepriekšējais saimnieks pieliks savu roku un zināšanas, lai atgrieztu to ierindā. Doties atkal misijā, Kucēns varētu pēc mēneša, bet tikmēr ir apskatāms visiem interesentiem pie biedrības Tavi draugi Angāra.